Ar publikas stāvu ovācijām Lielajā ģildē svētdien noslēdzās kameroorķestra Davina Spiro kamerata un violnieka Danīla Bulājeva Latvijas koncertūra. Atzīmējot orķestra dibināšanas gada dienu un jaunā violnieka 19. Dzimšanas dienu, jauno mūziķu sniegumu vērtēt bija ieradušies draugi, radi un arī skolotāji. Viņam tik daudz enerģijas. Viņam pietiks uz visu. Strādāja viņa, tas orķestrs, ļoti nopietni. Daudz programma ir apspēlēta jau, ja nu tā kā pienākās profesionāliem. Ja. Pedagogi vienmēr uzraucas par audzēkņiem, bet nu moleči. Viņš bija maziņš un viņš pildīja tas, ko lika pildīt skolotāja. Šodien viņš ir pilnīgi, viņš ir nopriedis muzīts. Viņš ir artists, viņam ir sava muzikāla domāšana. Tas, ka viņš ir virtuos, par to es nerunāšu, tas pats pa sevim. Ja? Tā kā šis orķestrs pašlaik spēlē, man vienkārši skauž, ka man nav 18 gadi un es neesmu starp viņiem. Tā bija vislielākā vēlēšanās spēlēt vienā sastāvā ar maniem draugiem un kolēģiem. Tā sava sapņa īstenošana pirms gada dibināt un vadīt kameroorķestri šodien skaidro pats Daniels Bulājevs. Zīmīgi, ka koncerta pirmajā daļā izskanēja Wolfganga Amadeja Mocarta un Feliksa Mendelzona agrīnā jaunībā sacerētās kompozīcijas. Es ļoti ceru, ka mēs augsim, ka mēs sāksim vēl interesantāku repertuāru meklēt, ja, ka mums pievienosies jaunie latviešu komponisti. Ja, varbūt arī jaunie latviešu diriģenti nākotnē. Jaunajam kameroorķestrim neliedz savus padomus un koncertos pievienojās arī ilgadējs Danīla Bulājeva skatūs partners, kontrabasists Grigorijs Kovaļevskis. Nevajag apstāties pie sasniegtā. Aplausi, tas ir labi. Man arī nav sveša šī sajūta. Bet ir jāvirzās uz priekšu, jāmācās gan pašam, gan orķestrim. Esmu pārliecināts, ka būs panākumi un ceru, ka šis orķestrs iegūs arī kādu valstisku statusu. Šobrīd viņi balstās uz entuziasmu, jo mīlestība nāk un iet, bet ēst arī vajag. Būs žēl, ja mūziķi izklīdīs spēlēt citos orķestros. Es tikai redzu, ka cilvēkam ir spēks ne tikai spēlēt, bet arī dirigēt. Un es zinu, ka tā ir vēl viena viņa aizraušanas. Un tāpēc es ar nepacietību gaidu, kas ar to orķestri un ar to mākslinieku notiks tālāk. Jo es redzu un saskatu tam ļoti lielu spilgtu un pavisam neparastu nākotnī. Kameroorķestri Davina Spiro kamerata un violnieka Danīla Bulājeva koncertā klāt bija arī Līga Gaigala un Nikola Bastandžievas Latvijas televīzija.